Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Jānis 1. Nodaļā. Un šī ir Jāņa liecība, kad jūdi no Jeruzālēmes sūtīja pie viņa priesterus un levītus, lai viņam jautātu, kas tu esi. Viņš stingri apliecināja, es neesmu Kristus. Tad tie viņam jautāja, kas tad? Vai tu esi Ēlija? Bet viņš sacīja, es tas neesmu. Vai tu esi pravietis? Viņš atbildēja, nē. Tad tie viņam jautāja, kas tu esi? Lai varam atbildēt tiem, kas mūs sūtījuši, ko tu pats saki par sevi? Viņš sacīja, es esmu saucēja balss tuksnesī. Darait līdzenu ceļu kungam, kā pravietis Jesaja sacījis. Bija atsūtīti arī farizeji, un tie jautāja viņam, kādēļ tad tu kristī, ja tu neesi ne Kristus, ne Ēlija, ne pravietis. Jānis viņiem atbildēja, es kristī ūdenī, bet jūsu vidū stāv kāds, ko jūs nepazīstat. Viņš, kas ir pirms manis, nāk pēc manis. Viņam es neesmu cienīgs atraisīt sandaļu siksnas. Tas notika Betānijā, viņpus Jordānas, kur Jānis kristīja. Tā kunga vārds. Mēs tev pateicamies, debesu Tēvs, ka tu ļauj mums dzirdēt tavus vārdus. Un mēs tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj katram dzirdēt to, ko tu mums vēlies sacīt, jo tavi vārdi ir mūžīga patiesība. Un dzīvība. Āmen. Kas tu esi? Un kāpēc tu dari to, ko tu dari? Šie divi jautājumi, ar kuriem sastopas Jānis Kristītājs, ir paši nozīmīgākie ikviena cilvēka dzīvē. Velti mēs smejamies par mūsu bijušo prezidentu, kurš kādā intervijā izteicās, ka mēdzot sev uzdot jautājumu, kas es esmu. Īstenībā tas ir ļoti labs, dziļš un vajadzīgs jautājums, kuru noteikti ir daudz labāk uzdot, nekā izlikties, ka es jau galējo atbildi zinu. Tāpēc, ka tik ilgi, kamēr tu jautā un mēģini saprast, kas es esmu un ko es daru, tas ir ceļš pretī godīgākam skatījumam uz sevi un notiekošo. Bet tad, kad tev liekas, ka tu jau visu zini, tad bieži tavas atbildes pārvēršas par savas patiesības un viedokļu uzspiešanu citiem. Bet lai vai kā, Jānis Kristītājs, viens no galvenajiem adventa laika varoņiem evaņģēlijos, sastopas ar veselu nopratināšanu tieši par šo tēmu. Jūdu garīgās un laicīgās varas pārstāvji vēlas šeit saprast, ko iesākt ar viņu sludināšanu – pieņemt, atraidīt. Jānis taču pulcina ievērojamu ļaužu un mācekļu pulku, tāpēc ignorēt viņu turpmāk vairs nevar. Un tad no šie pratinātāji nāk ar šiem lielajiem loģiskajiem jautājumiem. Kas tu esi? Un kāpēc tu dari to, ko tu dari? Mēs zinām atbildi, kuru sniedz citi evaņģēlīji. No tiem mēs uzzinām, ka Jānis bija Jēzus brālēns, un vienlaikus viņš bija Jēzus priekšgājējs, tāds īstens viņa ceļa sagatavotājs. Paties adventa cilvēks, proti nevis Jēzus pats, bet kāds, kurš spēja Jēzu pazīt, un tieši tāpēc spēja uz viņu norādīt un arī citus līdz Jēzum atvest. Ir vērts ieraudzīt, ka šādi cilvēki ir vajadzīgi un ir arī bijuši lielākai daļai no mums.
Cilvēki, kas ir bijuši kā ceļa rādītāji, kā tie, kas atved pie Jēzus. Starp visiem tiem, kas šajā pasaulē par Jēzu runā, ir bijuši kādi vai varbūt tikai viens, kāds cilvēks, kas mums ir Jēzu ļāvis pieredzēt, ļāvis saprast, par ko mēs īstenībā runājam. Visticamāk mūsu gadījumā tas nav bijis kāds tuksnešu iemītnieks kamieļu vilnas drānās, kas pārtiek no savvaļas bišu medus, kā mēs par to lasam Jāņa Kristītāja dzīves aprakstā. Varbūt mūsu gadījumā tas ir bijis kaut kas pavisam cits, kāds cilvēks no mūsu bērnības, vai varbūt kāds, kas mums ir spējis izskaidrot un atklāt citu pieeju Jēzum. Varbūt kāds, kurā mēs esam pamanījuši degam kādu uguni, un tā ir aizdedzinājusi arī mūsu. Varbūt kāds, kura piemērs mums ir licis aizdomāties. Īstenībā iespējas ir dažādas. Un tieši par to runā šodienas teksts. Kas ir nepieciešams, lai mēs paši un caur mums arī citi nonāktu līdz Jēzus pieredzē? Vēlreiz sacīšu, līdz tam brīdim, kad Jēzus vairs nav kaut kas, par ko mēs runājam, bet kaut kas, ko mēs personiski pazīstam. Jautājums, kas var būt, vai kas ir Jānis Kristītājs? Tieši par šo tēmu liek aizdomāties šie daudzie jautājumi Jānim. Kas tu esi? Vai tu esi Kristus? Vai tu esi Ēlija? Vai tu esi pravietis, kuru mēs gaidam? Un uz visiem šiem jautājumiem Jānim nākas atbildēt noliedzoši. Un īstenībā iespējams tur slēpjas viņa neparastākās rakstura īpašības. Jo tas, kas tur notiek, ir kā tāda liela izrāde. Farizeji piedāvā viņam dažādas iespējas, tādas dažādas lomas, uz kurām Jānis Kristītājs varētu pretendēt. Un viņi sāk ar Mesiju, ar Kristu, ar šo izredzēto. Tad viņi runā par Ēliju, beigās par kādu no praviešiem. Tā sajūta ir tāda, ka viņi pakāpeniski samazina šīs lomas, gaidot, kurā brīdī tad Jāņa Kristītāja es, viņa ambīcijas atsauksies, un viņš teiks, jā, tas ir tas, kas es esmu. Taču Jānis visu noraida. Viņš noraida visas gatavās atbildes. Un beigās jautātāji paliek tīri vai saērcināti un nepacietīgi, un prasa viņam, beidzot atbildi mums, kas tad tu esi, ko tad tu pats par sevi saki, jo mums taču ir jāatbild tiem, kas mūs sūtīja. Un tad Jānis atbild. Atbild ar vārdiem, kas ir bieži vien dzirdēti, droši vien daudziem no mums, un tomēr kurus mēs tik reti līdz galam saprotam. Jānis saka, ja jūs gribat zināt, kas es esmu, es jums sacīšu. Es esmu balss tuksnesī. Šī adventa lasījumos dzirdētā frāze ir neparasti nozīmīga, lai pie tās apstātos. Jo tieši tā norāda uz iemeslu, kādēļ Jānis Kristītājs ir un var būt tas, kas viņš ir. Kā jūs sacīju, viņš ir Kristus priekšgājējs, Kristus ceļa sagatavotājs, tilts pretī Kristus pieredzēji. Bet viņš var būt tas, kas viņš ir. Viņš var atvest cilvēkus līdz Kristum tikai tāpēc, ka viņš var godīgi sacīt, ka ir kļuvis par balsi tuksnesī, kura sauc dariet līdzenu ceļu kungam. Jānis šajā gadījumā citē pravieti Jesai, vienu no vecās derības pazīstamākajiem tekstiem. Un tas liek mums aizdomāties, ka pati šī balss, uz kuru Jānis atsaucas, savā ziņā nav viņa balss. Tie ir vārdi, kas ir rakstīti un lasīti sen pirms Jānis bija dzimis.
Un tie ir vārdi, kas paliek spēkā arī tagad, kad viņš vairs nav starp dzīvajiem. Tie vārdi, tā balss, no vienas puses nepieder Jānim. Un tad mēs sākam saprast, cik neparasta ir šī frāze, ko viņš mums saka. Es esmu balss tuksnesī. Ja paši šie vārdi ir pravieša Jesajas vārdi, tad ne jau šie vārdi, ne jau šī balss ir Jānis pats. Bet kas tad ir Jānis? Ko tu saki? Kas tu esi? Un beigu beigās mēs nonākam pie pārsteidzošas atziņas, ka Jānis ir pats šis tuksnesis, kurā balss skan. Tas ir, kā viņš sevi saprot. Es esmu balss tuksnesī. Šī balss nav mana. Tas tuksnesis, nu varbūt tas esmu es. Tas ir tā, kā Jānis sacītu, jūs man jautājat, kas es esmu. Nu, es esmu tukša, neapdzīvota, klaja vieta, kurā tieši tāpēc, ka to nepiepilda pilsētas kņada un manis paša daudzās vēlmes un iegribas, tur ik pa brīdim ir dzirdama kāda balss. Jānis Kristītājs tīri fiziski arī dzen dzīvoja tuksnesī. Un tomēr viņa vislielākais tuksnesis un vienatne nebija ārēji, bet iekšēji. Patiesībā viņš dzīvoja tuksnesī ap sevi tieši tāpēc, lai varētu nonākt pie klusuma un telpas sevī. Jo tas, ko viņš bija atklājis, bija tas, ko piedzīvoja vecajā derībā pravietis Ēlī. Ka tad, kad viņš mēģināja Dievu piedzīvot, liels bija viņa pārsteigums, ka Dievs atklājas nevis kā uguns, kā vētra, kā zemestrīce, bet Dievs atklājas kā klusa balss vientuļā vietā, tur, kur esi tikai tu un tas, kurš runā. Redziet, es to jums stāstu tāpēc, ka šeit ir kāda būtiska atslēga jautājumam, kam ir jānotiek, lai mēs paši varētu nonākt līdz Kristum un vēl jo vairāk citus viņam atvest līdzi. Ar dažādiem efektiem, ar skaļu klaigāšanu un lēkāšanu un spilgtiem tēliem, protams, var piesaistīt cilvēku uzmanību, var piesaistīt cilvēku sev, savam viedoklim, savai organizācijai, savu draugu vai domu biedru pulkam. Un man jau būt, ka šis pulks vai šī organizācija runā par Jēzu pilnām mutēm, bet tas vēl nenozīmē, ka šie cilvēki ir nonākuši līdz Jēzum. Redziet arī Jāņa Kristītāja laikā, visa Jūdeja runāja par Mesiju, kuram jānāk. Cilvēki bija pilni ar šīm ilgām un gaidām, tur Mesijas vārds tika lietots rītā un vakarā. Un īstenais Mesija bija ļaužu vidū. Vairāk nekā 30 gadus. Bet runāt par un pazīt kaut ko ir divas dažādas lietas. Jēzus nebija tālu. Jēzus nekad nav tālu. Jautājums ir par to, kā līdz viņam tikt. Jautājums ir par to, kā mums atpazīt viņu, kurš ir mūsu vidū. Kamēr mēs esam pilni ar sevi, kamēr mēs esam aizņemti ar visām tām šķietami svarīgajām lietām, tur jau nav iespējams pamanīt to, kas zib gar acīm. Un mēs esam akli un kurli. Jānis Kristītājs saka, jūsu vidū, stāv kāds, kuru jūs nepazīstat. Cik ļoti gribētu šos vārdus attiecināt tikai uz neticīgajiem, bet Jānis to saka savējiem. Viņš to saka jūdu ticīgajiem ļaudīm, priesteriem, levītiem, viņu sekotājiem un pārstāvjiem. Traģisks ir šis Jāņa izteiciens. Jūsu vidū ir kāds,
kuru jūs nepazīstat. Jēzus ir mūsu vidū. Mēs par viņu runājam, bet mēs viņu nepazīstam. Mēs klausamies, bet nedzirdam. Mēs skatāmies, bet mēs neredzam. Un tieši tāpēc Jānis ir izgājis tuksnesī. Un ir atkal zīmīga pretstatu cīņa. Jo jūdi, kā mēs lasam, pie viņa ir sūtīti no Jeruzalemes, no kņādas un rosības centra, no galvas pilsētas, kā mēs sakam. Un tieši tur Jēzus paliek nepazīstams. Tur ir pārāk daudz lietu, lai varētu ieraudzīt to, kas ir patiesība. Ir vajadzīgs cilvēks, kurā ir mazliet telpas. Ir vajadzīgs cilvēks, kurā, jā, ir vientuļa vieta, tuksnes. Lai šis cilvēks spētu mūs vadīt. No galvas un pilsētas pretī sirdī un vienatnē Dieva klātbūtnē. Tāpēc ir vajadzīgs adventa laiks, lai apstātos. Un tas ir tik ironiski, vai ne? Ņemot vērā reālo darbošanos un iepirkšanās drudzi, kas ir raksturīgs laikam gadu mijā. Ir vajadzīgs laiks, lai apstātos un ieklausītos. Lai sadzirdētu, kā skan tā balss tuksnesī. Ko tā saka? Dariet līdzenu ceļu kungam. Jānis, protams, nerunā par ceļu infrastruktūru, bet viņš runā par mūsu ticības patiesību, ka Jēzu var iepazīt tikai katrs cilvēks personiski. Pūlī par Jēzu var dzirdēt. Tur var daudz ko par viņu uzzināt, un iespējams tas ir ļoti svarīgi. Bet sastapt viņu var tikai tā, kā jebkuru citu cilvēku tu vari pa īstam sastapt. Tikai tad, kad tu paliec kaut kādā ziņā viens pret viens, aci pret aci, ar to, kuru tu meklē, ar kuru tu runā, kuru tu gribi dzirdēt. Izrādās, ka neviens nevar manā vietā sataisīt šo ceļu. Citi var atvest evaņģēliju līdz manām ausīm. Kur es to dzirdu? Kur es to zinu? Bet ceļš no galvas līdz sirdī ir jāierīko man pašam. Tā ir mana teritorija. Tā ir mana atbildība. Pie tam interesanti, Jānis jau neveda Jēzu kaut kā pie rokas, pie cilvēkiem. Jānis vienkārši bija gatavs dzirdēt. Un Jēzus ieradās īstajā laikā un īstajā vietā un sāka sarunu. Šai ziņā kāds cits adventa laika teksts no Jāņa atklāsmes grāmatas to izsaka tādā skaistā tēlā. Mēs lasam, Jēzus saka, redzi, es stāvu pie durvīm un klaudzinu. Kas manu balsi dzird un durvis atdara, pie tā es ieiešu un turēšu mīlestu ar viņu, un viņš ar mani. Jēzus pienāk pie durvīm, viņš klaudzina, bet spēt atšķirt, dzirdēt, ielaist, nonāk līdz tam, ka mēs sēžam pie viena galda, mums ir kopīgs mīlests, kura laikā mēs runājam, un viens otru iepazīstam. Tā ir Jāņa Kristītāja pieminētā ceļa, sataisīšana, ceļa nolīdzināšana kungam. Bet pirms vēl kāds ir kritis izmisumā, kā tad, lai es sataisu ceļu Dievam, un kā, lai es ielaižu sevī Jēzu, vai tad es, nabaga cilvēks, to mācēšu, vai es to spēšu, mums ir vēlreiz jāpievērš uzmanība Jāņa rūpīgi izraudzītajiem vārdiem.
Mūsu šodienas lasījumā netika sacīts ierīkojiet ceļu Dievam. Tā vietā tika sacīts dariet līdzenu ceļu kungam. Un tā starpība ir tajā, ka ceļš ir jau ierīkots. Mūsos katrā šis ceļš jau ir. Mūsos katrā ir jau ielikta šī iespēja Kristu saprast, piedzīvot, sastapt. Nav neviena cilvēka, kurā nebūtu ielikta šī iespēja. Tāpēc tas, kas mums ir vajadzīgs, ir nevis izveidot kādu ceļu tur, kur tā nav, bet mūsu uzdevums ir novērst to, kas traucē šim ceļam tikt izmantotam. Mūsu atbildība, citiem vārdiem, ir it kā ļoti vienkārši. Vienkārši dzirdēt. Dzirdēt to, kas ir ticis sacīts. Par ko visi apkārt runā. Adventa laikā, Ziemassvētku laikā, gadu tūkstiešiem ilgi, par ko mēs arī varbūt runājam citiem līdz. Runājam līdz brīdim, kamēr mēs sākam dzirdēt. Kā? Kas pie tā ir vajadzīgs? Nu, patiesībā it kā nekas. Patiešām, nekas īpašs. Nu, izņemot šo vienu mazo niansi, nu, kā reize to, ko Jānis iemāca, iemieso, ko viņš grib palīdzēt arī mums ieraudzīt kā tas, kurš ir tilts pie Kristus. Viņš grib mums iemācīt šo vienu principu, šo tuksnešu principu, ka kaut kādā brīdī tev ir jāspēj nolikt malā visas ārējās un iekšējās lietas, lai atrastu mieru, klusumu un norimšanu. Jo kamēr visas tās lietas, kas ir mums apkārt, mūsos viļņojas, protams, ka mēs esam ļoti aktīvi, bet mūs sasniedz tikai pašas kliedzošākās, pašas raupjākās lietas, kuras caursit visu. Un tad nu mēs tās pamanam. Jā, patiešām. Bet lai tavā sirdī ienāktu kaut kas smalkāks, īstāks, dziļāks, Tur tiem kalniem un ielajām ir jābeidz šūpoties. Tur tam ceļam, kas ir bijis aizpildīts ar visu kaut ko, ir jātop nolīdzinātam. Nekas cits jau nav vajadzīgs, kā vienkārši tas, ka tu esi gatavs dzirdēt. Kas tu esi? Ko tu dari? Kāpēc tu dari to, ko tu dari? Šie ļoti nozīmīgi jautājumi. Un Jānis parāda kādu neparastu lielumu. Viņa lielums ir tieši tajā, ka viņš uzdrošinās tad, kad viņam jautā, nu kas tad tu esi? Viņš uzdrošinās sacīt, es neesmu ne Kristus, ne Ēlija, ne kāds no praviešiem, ne kāds cits izcils cilvēks. Ziniet, es neesmu vispār nekas īpašs. Ja jūs gribat zināt, kas es esmu tikai trauks, kurā ir ieliecis kāds saturs, kas nav no manis paša. Es esmu kā tuksnesis, kurā skan kāda balss. Es esmu kā lukturis, kurā deg uguns. Tieši tanī brīdī, kad Jānis spēja pakāpties malā, ka viņš spēja Jā, zināmā mērā iztukšoties no tā visa, ko cilvēki no viņa gaida, ko viņš pats varētu no sevis gaidīt, paliek pāri tikai šī dievišķā klātbūtne un balss, kas viņā skan. Un tad viņš var sacīt, es esmu šī balss tuksnesī. Tad kāpēc tu kaut ko dari? Ja tu nekas neesi, pārsteigti jautā tālāk farizeji. Un tas ir pēc viņu loģikas, ļoti saprotam. Ja cilvēks nekas nav, nu ko tad viņš var sasniegt? Ja mēs nedomāsim par sevi, ka mēs kaut kas esam, tad taču mēs neko nevarēsim izdarīt. Nu kas tas par ceļu, kas saka, es esmu tuksnesis, kurā kaut kas skan, es esmu tukš trauks, kurā var kaut kas tikt ieliecis. Ja tev nebūs ambīcija, ja tu nedomās par sevi augstas lietas, tajā tu negribēsi neko darīt un pūlēties.
Bet Jānis tam galīgi nepiekrīt. Viņš saka, es darbojos, es kristīju ar ūdeni. Bet tas ir tāpēc, ka tas, uz ko es norādu, ir pirms manis un būs pēc manis. Tas, kura balsi es esmu dzirdējis, viņš manī darbojas. Mana dzīve ir viņa darbs. Mana būtība ir viņa klātbūtne. Viss, kas es esmu, nāk no viņa. Un redziet ar visu šo, šī adventa svētdiena grib sacīt, ka lai mēs kļūtu par ceļa rādītāju pretī Kristumu, nav vajadzīgi nekādi tituli vai rangi. Tu vari nebūt Ēlija vai gaidāmais pravietis, un cik tas ir zīmīgi, vai ne, ka vienmēr apkārtējie Jānim piedāvā uzņemties kāda cita loma. Nē, tu vari būt un tev vajag būt vienkārši tev pašam. Un jo vairāk tu necentīsies būt tas, kas tu neesi, jo vairāk tu sapratīsi, ka tu esi tas, kas tu esi. Trauks, kurā kaut kas brīnišķīgs tiek glabāts, kas nav no tevis. Jo vairāk tu izvairīsies no centiena pasniegt sevi kā kaut ko īpašu, jo vairāk caur tevi skanēs un atklāsies tas, kas ir mūsu vidū, bet kuru mēs tik maz pazīstam, jo paskrienam tam garām. Un tā dīvainā, bet var jau būt ļoti likumsakarīgā veidā. Abi divi šī adventa lielie uzdevumi – sastapt Jēzu pašam un atvest citus pie Jēzus. Būtībā ir viens vienīgs uzdevums. Tas ir uzdevums uzdot sev šo jautājumu, kas es esmu. To jautājumu, kas liek man ieskatīties dziļi sevī. Kamēr beigu beigās nekas vairs cits nepaliek pāri, kā vienīgi tas, kurš ir pirms manis un pēc manis, un kura klātbūtne un balss manī skan. Tagad tu būsi to atklājis sevī, kad tev būs bijis pietiekami daudz tuksneša, pietiekami daudz laika un telpas, un personīgas uzmanības šai Kristus klātbūtnē. Tu atklāsi to, kas tu esi. Tā būs pareizākā atbilde šo jautājumu, kas es esmu. Un vienlaikus, tu būsi kļuvis par cilvēku, caur kuru arī citi beidzot sāks pa īstam dzirdēt, piedzīvot un sastapt. To, par ko mēs te tik ļoti daudz runājam, bet kurš gribētu, ka viņš varētu dzīvot un piedzimt arī katrā no mums. Āmen.